Sākam pirmspēles preses konferenci. Jau rīt RFS pret Linfield, Eiropas konferences līgas play-off kārtas pirmā spēle. Kopā ar mums Vitalijs Jagodinskis, RFS aizsargs. Vitalij, varbūt sākumā. Kādas sajūtas, kādas emocijas un kā komanda ir gatava šai spēlē? Pilnībā gatava, jā. Emocijas, principā, nav kādas to savādākas. Jā. Visi saprot, jā, ka ir jāaizēja, jānospēlē savu futbolu un jāgūt labu rezultātu. Varbūt uzreiz tāds, sveiki, Vitalijs, specifisks jautājums, vai treneris Viktors Morus daudz mocīja ar video, lai pētītu pretinieks, vai tomēr vairāk koncentrējoties treniņiem svaigā gaisā un paši domājot par sevi? Pastējāmies video, viņš nebija ļoti garš, jā. Izanalizējām plusus un mīnusus, visu saprata, jā. Tāpēc es domāju, ka rīt vajadzēs vairāk koncentrēties savai spēlē. Kā spēlētāji ģērbtu reaģēja uz to, ka spēle notiks šeit Skonto stadionā? Pozitīvi. Visi pilnībā teica, ka tas ir ļoti labi. Pirmkārt, tas ir priekšlīdzjūtējiem. Ja? Tomēr Daugavas stadions tu tur skaties, kā es vienmēr teicu, ka tur no lidmašīnas. Ja? Un laukums, manuprāt, Skonto šeit laukums ir daudz labāks nekā Daugavas stadionā. Vēl pēdējo nedēļu pārmaiņas Šariča prom, Šimkovič klāt pastāsta, kā to arī kā viens no komandas līderiem to uztver, kā vispār šita Šimkovič atnākšana, Šariča aiziešana ietekmē kolektīvu? Viņi abi ir tā kā RFS DNK, ja? Kad mēs domājam, ka Tomi aizagāja, ja? Bišķiņ bija kā pateikt, nespugāļis, bet bija tāds bišķiņ panikļi. Jā, bet pēc tam, kad uzzinājām, ka Šim atnāks, uzreiz palika vieglāk elpot. Jā. Un Šima viņš arī ir RFS DNK, viņš ir mūsu sirds, jā, un mēs esam priecīgi, laimīgi, ka viņš atnāca. Un es ļoti ceru, ka viņš palīdzēs gan šodien, gan čempionātā, gan kausā. Cik no tava kā spēlētājs, kad punkta emocionāli bija uzvara Maltā? Cik daudz tur atstājāt emocijas un vai jūti, ka esat gatavi jau rīt cīnīties Skonto stadionā ar pilnām emocijām? Es domāju, ka visu parādīja arī spēle tukumā, jā. Jā, mēs uzvarējām, tikam tālāk, jā, ja Maltā arī kaut kur pazaudējām tās emocijas, tukumā mēs viņus vaspolnīļa. Un es domāju, un es skatos pēc čaļiem, ka principā rīt emocijām jābūt viskārtībā. Edmunds jau minēja par analīzi. Tu jau kā aizsargs gatavojies, ka būs vairāk augst gaisā divcīņu fiziskas spēles, kā jau Britu komanda pretī. Esmu gatavs visādu veidu futbolam, ja? Gan ātram, gan fiziskajam, gan visādam. Ja? Tāpēc es saku, mēs zinām viņus plusus, viņus minus, un arī tā iziesim, lai viņus netrealizētu. Tev kā aizsargam arī viens jautājums par darbībām aizsardzībā, aizsardzības līniju. Četras mačas pēc kārtas tomēr neesat uz nulītes palikuši, abās spēlēs pret maltiešiem ielaidāt, arī tukumā ielaidāt, Supernova bija neveiksmīga spēle. Vai redzi, ka ir kaut kas tā, kas nav gludi, kas nav sakārtots, vai savstarpējās apriņa, kur tu redzi to problēmu? Es pateikšu tā, ka pret Supernovu, jā, tas ir atdeļna istorija, jā, mēs to neņemsim vērā, bet pret Maltu, pret Tukumu, jā, tur uz pirmā plāna izgāja rezultāts, jā, un tu uzvari 1-0 vai 10-9, jā, tur nav nekādas atšķirības, jo tu tiec tālāk. Tāpēc to, ko mēs nenospēlējam uz nulis, jā, protams, tas ir problēma, bet tas nav liela problēma. Tomēr rezultāts bija svarīgāks par spēli uz nulu. Un no manis pēdējais par ažiotāžu, vai tu jūti arī citreiz parastā ierindas spēle virslīgā, varbūt tevi draugi vai ģimenes locekļi pat neatnāk uz spēli vai neinteresējas, jūti, ka tagad ir vairāk, visi prasa, kāda būtu biļeti, kā tiktu spēli un tā tālāk? Nē, protams, ažiotāža ir diezgan liela, jā, tomēr tas ir play-off, jā, izšķirošās spēles, un tās spēles, man liekas, vienmēr bija interesantas, jā, jo nakanu diezgan daudz stāv. Un es domāju, ka un ceru, ka rīt būs pilnās tribīnas un viņas mums palīdzēs. Linfield kapteiņs minēja, ka sērijā uzvara pret jums viņam mainīt dzīvi. Kā ir tev un vispār jums komandai? Ko tas nozīmē, ja uzvarētu sērijā pret viņiem? Sērijā? Uzvarētu, respektīvi, tik tālāk. Divspēļu summā. Nē, priekš mums tas pats. Jā, tas ir vai nu viss, vai ne neko. Jā, mēs iziesim uz tām spēlēm, kā uz pēdējām. Mums nav tā, ka puķi nazāt. Jā. Tur vai nu grupu turnīrs, vai nu grupu turnīrs. Paldies.
Jā, bieži vien novērots, ka Latvijas klubiem gan izlasēm psiholoģiski grūti sagatavoties šādām izšķirošajām spēlēm. Kāds jums komandā mikroklimats un kā jūs sagatavojušies šai spēlē tieši no psiholoģiskā? Es domāju, ka viss ir kārtībā. Jā. Es redzu pēc čaļiem, ka viss ir ok, visi saprot, jā. Kas rīt jādara, jāizdara. Un es domāju, ka mēs atstāsim visus spēkus. Un, protams, varbūt psiholoģiski tas kaut kur būdīt David, bet es domāju, ka varbūt pirmās minūtes. Ja? Pēc tam ieies spēlē un viss būs labi.